Rīgas domē piedarošie zemes īpašumi palielinājušies par 26 hektāriem. Tieši tik liela teritorija pašvaldība atpirks no Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas. Tā ir teritorija, kur atrodas lielie kapi, un dome no baznīcas to atpirks par 372 000 eiro un solījumu rezervēt zemes gabalu imantā luterāņu baznīcas ēkas būvniecībai. Baznīca to sauc par izdevīgu darījumu, savukārt Rīgas dome noliedz, ka darījums būtu saistīts ar Skanstes tramvajlīnijas projektu. Turpina Zandozo Balode. Gadiem neauglīgās sarunas par kārtīgu saimnieka meklēšanu lielo kapu teritorijai nonākošas finišs taisnē tieši tad, kad uz priekšu virzās Skanstes tramvaja projekts. Iesaistītās puses noliedz, ka šie jautājumi būtu saistīti. Tomēr tieši tagad Luterāņu baznīca piekritus iemainīt 26 hektārus lielo kapu teritorijas par 372 000 eiro, jeb summu, kas nedaudz pārsniedz kadastrālo vērtību. Vēl pirms 8 gadiem kapu kadastrālā vērtība bija 29 miljoni eiro. Baznīcai nebūtu nav svarīgi iegūt lielu naudu, bet atrisināt šo jautājumu kā tādu. Mēs uzskatām, ka tas ir labākais risinājums, kas atbilst visu sabiedrības interesēm, jo tiešām ar domas iespējām līdzekļiem šī teritorija ir tikt uzturēt vislabākajā kārtībā. Jautājums ir tuvu atrisinājumam. Kapu teritorijā esošās baznīcas paliks draudzēm, bet pārējā zeme domei. Papildus naudai baznīca iegūs arī tiesības būvēt baznīcu imantā. Šeit ir imanta. Šis ir zemes gabals, kas šobrīd ir plānu rezervēt baznīcas būvniecībai. Tas ir viss liels zemes gabals, šeit ir mežs, ja, šis ir komercapbūve. Mēs darām sekojušas lietas. Pirmkārt, mēs šo zemes gabalu pagaidām, kas ir apbūves zemes gabals rezervējam. Viņš ir ap 4000 kvadratmetru, bet konkrēti cik lielu platību mums vajadzētu rezervēt baznīcai, mēs runāsim pēc tam, kad uzzināsim par apbūves priekšlikumiem. Šo zemes gabalu pašvaldība gan nedāvinās, bet meklēs iespēju veikt vēl vienu darījumu ar baznīcu. Savukārt lielie kapi pāries pašvaldības īpašumu departamenta Rīgas meža un Rīgas pieminekļu aģentūras pārziņā. Rīgas mežiem, kas jau šobrīd apsaimnieko ap 100 hektāriem pašvaldības teritorijas, klāt nāks vēl 26, un to kopšanai doma gatava atvēlēt ap 100 000 eiro. Vēsturisko izpēti, kā es minēju, veiks mūsu Rīgas pieminekļu aģentūra, kura ir attiecīgi atkal tas nepieciešamais līdzekļu apjoms, kas būs nepieciešams šai pētniecības vienam posmam, tas ir sadarbībā ar Valsts pieminekļu inspekciju. Tas, kas būs nepieciešams, to Rīgas doma piešķirs, es jums varu apsolīt. Mūs dara bažīgi šī slepenība, kas turpina iesākt to lielo kapu tramvaja slepenību par 97 miljonu apguvi. Mēs redzējām, ka pirmajā dienā, kā Rīgas doma sāk apsaimniekot šo īpašumu, viņi salauz kapu piemineklī. Ja? Nu, tas man liekas, ka mēs šādiem strādniekiem vienkārši neusticamies. Izskatās pēc tā, ka viņi tiek pārņemti tikai tad, kad ir samilzus problēma pa tramvaju, un ka tramvajam vajag kaut kādus metrus no šīs teritorijas, un tas varbūt viņiem būs vieglāk paņemt un iespējams uz kapu rēķinu to izdarīt. Jebkāda veida saistība pašvaldībā tiek noliegta. Arī kultūras ministrija solījusi, ka būvniecības procesā kapi netiks skarti. Tikmēr sabiedrības interese par tramvaja projektu tikai pieaug. Ņemot vērā sabiedrības sakāpināto interesi par Skanstes tramvaju būvniecību, cilvēki sociālajos tīklos sākuši dalīties ar saiti, kurā redzams, ka Brīvības ielas 169. Nams, kas atrodas man aiz muguras, ir iekļauts graustu sarakstā. Kiegeļi krīt reāliem cilvēkiem uz pilsētas galveno ielu. Vot tur ir saistības. Ja? Un šī ēka, jūs varat apskatīties, nav sarkanas līnijas. Īpašuma departamenta vadītājs apgalvo, kad īpašums tiks savests kārtībā, tas no graustu saraksta tiks izņemts. Zandozo Balodu Valters Zelčs, Latvijas televīzija.